Krista Reini uzdāvināja man grāmatu, Valtera Benjamina grāmatu, Maskavas dienas grāmatu. Es jau pat lasu to grāmatu, es pieķēru sev pie domas, ka man šķiet, ka Valteris Benjamins ļoti precīzi veido teikumus, vai man šķita, ka viņi ir ļoti horeogrāfiski kaut kā uzrakstīti, vai dinamiski, man likās, ka man liktos interesanti, vai es varu būt pat precīzi kustībā, kā viņš vārdos. Un, jā, un tad mēs sākam attīstīt kustību frāzes ļoti ilgā laika periodā. Jā, principā es nācu, ka mēs tos kaut frāzes vai teikumus ņēmām ārā un tad meklējām veidus, kā nu, nevis vienotā sistēmā visus, bet katrai tai atziņai, kas mums likās kaut kā vērta vai tas, kā viņa noformulējusies, ir nu, noformulēta, ir vērtīgi mēģināt viņu ieviest kaut kādā ķermeniskā valodā. Un mēs dezinātri zinājām, ka mēs gribēsim pēc tam ar šo sastrādāto vietu pie Kristus un Reiņa, tāpēc, ka viņi nu, veido vizuālo dramaturģi izejot no materiāla, kas parasti ir luga, un tā mūsu ambīcija dezinātri kļuva izveidot to kustību materiālu kā ekvivalentu lugai, ko iedot viņiem, lai viņi tālāko darītu nevis no tā pamatmateriāla, kas šajā gadījumā sanāk Maskavas dienas grāmata, bet tieši no kustību materiāla, protams, viņi zināja, no kāds ir dzimis, un to ir grūti ignorēt, bet tas video, ko mēs nosūtījām Kristai un Reinim, bija tapis, vai nu darbs, lai nonātu šim video, bija tapis jau tajā brīdī vairāk kā pusgadu noteikti. Respektīvi, mums bija bijis zin, daudz laika pēdējā strādāt, un tas nebija, kaut arī mēs neuztvērām to kā pabeigtu darbu, ko tagad tikai jāieliek citā vietā, nekādā veidā, bet mums nebija bijusi steiga, un visi lēmumi, kas bija pieņemti, lai nonāktu jau līdz šim, bija ļoti, nu, ļoti rūpīgi un ļoti skrupulozi izsvērti un pieņemti. Tad, kad mēs to redzējām, uzreiz bija skaidrs, ka tas ir artefakts pats par sevi, un ka tā mūsu klātbūt, mums tā par to arī jātiecās kā par eksponātu, kurš vienkārši ir divi kustīgi ķermeņi, kuri ir jānoslēdz, bet kaut kādā ziņā līdzīgi vai nu kā akvārijas vai kā stiklu kaste, kas beigās nav stiklu kaste, bet ir apaļa zemeslode, kas tiek uztaisīts par kubu, kurā viņi tiek eksponēti. Tad, kad viņi atsūtīja šo materiālu, kad mēs viņu pirmo reizi redzējām, viņš bija ārkārtīgi runātīgs. Ne tikai ķermeņa valodā, bet arī idejas kā domāšanas valodā ar to, ka tur bija tik daudz lietu, par kurām domāt. Kaut vai pati spēle, kas likās absolūti fascinējoši, paņem tieši šo domino spēli kā virzītāju spēku praktiski visam mūsu darbam ar to, ka ir šī divu cilvēku gluži vienkāršā spēle, kur ir pakļauta gadījumam. Un pavisam formāli, ka šī domino spēle ietver aplu un kvadrātu, kas pilnīgi aizved uz to laiku, kurā ir sarakstīts Benjamina darbs, kas ir supermātisms un Maļēvičs, kur likās, ka šī ir absolūti vēl cita pasaule, kurā ir vizuālās mākslas un īstenībā līdz ar viņu manifestu pilnīgi domu un mākslu izmainošs notikums. Tātad zemeslode top, ja lode top par kubu, tajā mirklī, ja pašā sākumā, tas, ko Krista teica, attiecībā par domino kā kauliņu, kurš ietver tātad taisstūri jeb kvadrātu, kurā ir ietvert vairāk apļi maze, kas izveido divu ideālo formu saplūs, kas būtu kvadrāts un aplis, un uzreiz pēc Pirmā pasaules kara, kad supermātisms rodās, un paralēli ar visu revolūciju un krievu vārdu krasnī, kas apzīmē kā skaisto, tā iezīmē revolūciju un vēl milzīgo savienību. Kas vienkārši tajā laikā eksistē. Un tas eksistē, protams, starp diviem cilvēkiem, starp jebkuru cilvēku, savienību kā savienību. Gan arī kā šis univers, kas padomjas gadījumā, viņš nekad nevarētu mums būt apaļš. Viņš vienmēr ir nogriezts un ierobežots, un kaut kādā ziņā viņš ir būvēts iznīcībā. Mēs zinām visu, kas pēc tam tālāk notiek. Nu, tas veids, kā mēs veidojām pašu kustību materiālu, bija ļoti, nu, izejot no tā satura, ko mēs attiecīgajās izvēlētajās frāzēs vai teikumos sameklējam, kas ļoti reti, kad ir par to, par ko šis teikums patiesībā ir, bet ir par to, ko mēs, kur mēs savā dzīvē šo teikumu atrodam. Un savukārt, pēc tam, kad mēs to iedevām jums, jūs redzējāt to, kas tas
mēs jau neredzam to, kas tas ir. Jūs savukārt redzat tos, kas tas ir, un jūs padarat to. Redzam arī citiem. Jā, jo mēs jau paši to īsti vienā brīdī nevaram izdarīt. Vai mēs pat nemeklējam to. Un pēkšņi tas kļūst par kaut ko, kas tas nebūtu, ja tie būtu bijuši tikai mēs. Nu jā, tur kaut kāda absolūti mums tāda sinerģiska kopība veidojas tajā, kurā viens bez otra vai nu nav, vai nu ir kaut kas pilnīgi cits. Kā tas ir jebkurā sarunā. Tāpēc mēs esam vairākas reizes par šo darbu runājuši kā par sarunu, kurā notiek sarunu starp viņiem, starp mums, tad mūsu starpā, tad ar Benjaminu un Asju. Kas ir labas sarunas pamatnostādne, ir, ka ir savstarpēja cieņa, ir savstarpēja konfrontācija un ir kaut kāds ritms. Un tā arī bija viena no lietām, kur mēs piedāvājam un kur viņi ar labu prātu piekrita, ka tas, ko mēs varētu ietekmēt, ir tieši tā vizuālā ritma daļa. Elīnas un Rūda ķermeņa kustība ir ārpus sadzīves. Ja bieži vien viņi nojauc šo gravitāciju. Un gravitāciju un kaut kādu laika plūdumu. Jā, es domāju, arī mūsu apģērbs arī sākotnēji ļoti nosidzošais, kurš arī ar ziemas cimdiem un vāļinkiem un ziemas mēteļiem ļoti ietekmē kustības kvalitāti, liek kaut kādus šķēršļus, kuri tev ir jāpārvar un kas veido vēl kaut kādu papildu slāni, kā piemēram spēlēt domino ar dūrēņiem rokās. Mēs trenējāmies to darīt. Nu jā, kaut kā arī tā ķermeņa iepakošana un tad izvēršana, man liekas, arī tāda ļoti tieša sarunāšanās starp kustību un vizuālu. Nu, vai kaut kādu, kad tev ir ļoti, ļoti tuvu ķermenim. Jā, šeit arī kaut kā, ka tas, tas, kā tas viss beigās ir vai būs, vai tas, kā tas izskatās un eksistē, kaut kā labi ir sanācis caur to, ka tas, ko Kristi minēja par to, kas jums interesē par laiku un laiku padarīt citādāku, kā mēs viņu izjūtam ikdienā, es nemāku tā teikt, vai tā ir tā ģenerāla lieta, kas man vai tev vai mums interesē, bet noteikti šī darba kontekstā tas tā ir. Un man šķiet, ka varbūt pat, ja tas līdz šim nav bijis pateikts tā vārdos un norunāts, to var just, ka šīs lietas pārklājās gan tajā, ko mēs esam darījuši un domājuši, un par ko Kristi un Reins to ir padarījuši vēl beigās, ieliekot tajā, tur, kur tas atrodas. Runājot jā, par optiskiem māņiem vai par sajūtām, vai kā tas, cik reāli vai nereāli tas šķiet skatoties. Jo man, protams, ir grūti teikt, jo es esmu redzējis šo darbu tikai video, bet skatoties to video ir tie brīži, kur tiešām šķiet, ka vai nu tas ir kaut kāda grafika montēta virsū, vai nu ir spēlētas. Nu, tiešām video ir pātrinās vai palielināts. Mēs skatoties video reāli, turējām blakus hronometru, likās, ka ir pātrināts kaut kā brīdī. Kaut kā tas viss kopā ir izveidojies, un mākslas ir tā, kā tas ir tikai tāpēc, ka mēs tiešām nokļuvām. Nu, šeit arī kaut kāds absolūts savstarpējas uzticības rezultātā nokļuvām uz viena ceļa. Nu, viss, kas ir tapis, arī tā kustību materiāli, gan kustību dramaturģis, gan arī paša izmantot to kustību principu un izpildījumu ziņā, tas viss ir bijis iespējams tikai tāpēc, ka tam bija laiks. Tāpēc, ka mēs varējām tam veltīt laiku, mēs varējām pirmkārt izspriest, izdomāt, izsecināt katru lietu, ko mēs darīsim, un tad ļoti ilgi katru to lietu darīt. Kas arī... Es gribēju teikt, mēs ļoti daudz lietas ilgu laiku mēģinājām, kuras nav iekļuvušas, mums izrādē. Un arī kaut kā, ja mēs abi esam iekšā procesā, mēs ļoti daudz filmējam mēģinājumus, lai redzētu tos no malas. Jo nereti tā sajūta, ar kādu tu pats kaut ko veido, un kāds iztās no malas. Dažreiz ir pat diametrāli pretēji. Arī, ka tu zini, kā tev šķiet, ka tu gribētu, lai tas izskatās, un tas nav un nav un nav tā. Un neizskatās nepēc kā. Un tu mēģini tā, un nav un nav, un beigās tas arī nav. Bet arī par to laiku, ko es gribēju minēt, kas arī šobrīd, domājot par brīdi, kad mēs varēsim to darīt skatītājiem, klātesot, mums tas tiešām prasa tur pusotru vai divu mēnešu sagatavošanos, lai izdarītu to tā, lai tas ir labi. Nu, ka tas vairs nav, tā noteikti nav tik stabila
struktūra, kas tagad var dzīvot vienalga, kā viņa tiek izdarīta, viņa aizvien balstās uz tik ļoti daudz niansēm, ka tas ir jāizdara tieši tā, lai tas būtu tā, kā mēs to visi gribam, lai tas izskatītos un būtu un justos. Nu jā, tas ir kaut kāds, mēs esam izveidojuši darbu, kas prasa darbu. Nu, tas ne, viņš nedzīvos. Un tas nav tā, ka viņš ir kaut kā miris un iekonservēts un kaut kā sasaldēts un frigits iekšā. Tas nemaz tā nav, bet viņš prasa ārprātīgu koncentrēšanos un klātsamību un praksi, kas trenē ķermenim domāt tikpat strauji un asi kā prātam. Tajā mēģinājuma procesā ļoti daudz notika atkārtojumu. Nu, kad tu atkārto un atkārto kaut ko, un tajā atkārtojumā pēkšņi kaut kas pamainās, un vai tas virziens kaut kur, un tas varbūt arī ļoti minimālā veidā, bet kaut kā ļoti fundamentāli pagriež veidu, kur strādāt. Un arī tas bija tiešām interesanti, ka mēs meklējām video jau atskatoties, jau kad tas darbs bija pabeigts. Es biju aizmirsusi, ka mēs vairākas kustību frāzes, mēs viņus ļoti, ļoti ilgi mēģinājām un formējām, un viņas tā arī neiekļuva izrādē, jo viņas tur līdz galam neieformējās kontekstā ar pārējām kaut kādām kustību kvalitātēm. Bet, arī nekad nekļuva tik labas kā iedomātas. Jā, bet man tik aizkustinoši skatīties, kā mēs tur cīnamies, un es redzu pēc tiem laikiem, nu, ka jau pagājuši 2 mēneši. Un tu redzi, mēs šo vienu lietu. Jā, un tu redzi, ka tur nav nekas daudz mainies, bet mēs turpinam to atkārtot un turpinam kaut ko tajā atrast jaunu. Un tur nekas nedodās rokās, bet un man liekas, ka tas pavadītais laiks, arī pat, ja tas pēc tam nenonāk izrādē, noteikti, tāpat kaut kur tur ir. Akumulētās stundas kaut kā liek par smī manīt. Bet arī, kas ir jauki, man šeit, kas ir svarīgi un pareizi, ka tas tā ir, ka nu, caur šiem visiem atkārtojumiem un kaut kādu tādu ļoti dīvaina veida, ilgstošu, bet intensīvu darbu, ka tur jau nav pazudis. Nu, mums pašiem noteikti tas, kas tas ir, nu, jo mēs to materiālu veidojām, nu, jā, kā jau es minēju, mēs izvēlējāmies no šīm te, mās, ka pa, ap 100 frāzēm, kas mums sākotnēji bija izvēlējāmies 8, kas būtu tās dramaturģijas pamatā, un katrai no šīm frāzēm mēs veidojām kustību principu vai ainu piedāvājumus abi, un tad nācām, likām kopā, viens darīja to, otrs darīja to, kaut kā lipinājām, tā, bet skaidrs, ka katrai tai frāzē apakšā mums ir ļoti vai nu mēs kāds atsevišķi vai abi kopā ļoti konkrēti zinām, kas tas ir mums, ko šis teikums nozīmē katra mūsu dzīvēs, kāpēc mums tas ir būtiski un kas mums, kas ir tas svars vai blīvums, kas viņam ir iekšā. Un, teiksim, jā, un kad tas viss iziet no tā, tas viss iziet no tā, kas tas ir mums, un tajā brīdī, ka mēs tādā atmēģinājām vai mēģinājām atgūt kvalitāti šim darbam, bija es neatceros, kas tā bija par ainu, bet mēs ņemamies, un mēs filmējam sevi un ejam cauri, un nav, un kaut kā nav slikti, bet tas nav tas, un mēs skatāmies to video, un mēģinām saprast, kas ir tas princips, ko mēs darām, un tad mēs atveram tās mūsu izrādes klades, kur ir rakstīts, kas tas ir idejiski, un jā, un tu vienkārši dari to pašu ar šo domu, atceroties, kas ir idejas, un ir. Un ir grūti pateikt, kas fiziski mainījās, bet kaut kas fiziski mainījās, bet tas nav definējums caur ātrāk, lēnāk, asāk, maigāk, bet nu jā. Jā, varbūt vēl ko es varu piebilst pie tās optiskās ilūzijas kustībā, ka mēs uz skatuves arī izmantojam katrs atsevišķās ainās atšķirīgus eksistēšanas laikus uz skatuves. Un man liekas, ka tas arī iespējams padara kaut kā to nedaudz nereālu, ka mēs apzināti dažas frāzes esam veidojuši katras citā laika sistēmā. Nu, ka, piemēram, Rūdz pārvietojās 8 reizes lēnāk kā es. Līdz ar to es uz Rūda faunistos ļoti ātri, jo Rūdz ir devies kosmosā. Mēs runājām vienā jau diezgan jau tālā posmā par to, kā varētu būt skaņa un vai mums ir nepieciešama skaņa. Un mēs vienojāmies par to, ka tam ir jābūt ļoti, ļoti delikāti un visdrīzākais, ka tam nevajadzētu ieteikties viņu kustībā. Audio domino spēle ir balstīta materiālo teksta materiālā, kur izvēlējās Rūds Relīnu, un šo vienu teikumu mēs pieņēmām kā absolūtu universu, kā pasauli, kurā vienīgā valoda ir šis viens teikums. Tātad katrā no ainām ir kopā 12 skaņas.
6 no latviešu valodas un 6 no krievu, kur mēs pieņemam, tad pieņemsim aplītim viens domino ir viens vārds un attiecīgi divi ir cits un tā līdz 6 un abās valodās, kur katrā daļā tiek izsvēlēti, kas ir ļoti vienkārši, tieši tāpat kā domino spēle, bet ja gribi ļoti sarežģīta. Un tur izveidojās visbrīnišķīgākā nejaušība, jo, ja, piemēram, ir kāds, kurš saprot šīs valodas un tu klausies līdz, tur izveidojas brīnišķīgs, ļoti emocionāls dzejolis patiesībā. Jā, varbūt vēl viena lieta, ko par skaņu vai mūziku runājot, vai precīzāk mūzikas neesmību šajā darbā, mūzika ļoti pieprasa uzmanību, un šeit viņas nav, tam foksam vajadzētu atnākt līdz tam, ko tu redzi. Un tad varbūt tu vari pieredzēt, kā tā kustība piedzimst, un kad Nu, ka mēs nedaudz piespiežam skatītāju skatīties. Jā, kas man sanāk, ka gan mums, kā izpildītājiem, gan skatītājiem tajā brīdī ir daudz mazākais, kā aizslēpties. Nu jā, un tas, man liekas, ietekmē savukārt roku ar to kvalitāti, ka mēs līdz ar to, ja mēs esam likuši tādu uzsveru uz to kustības dzimšanu, un to arī ar ko es vispār iesāku šo sarunu par to, vai kustībā var būt tik precīzs kā vārdos, tad jā, mēs nevaram atļauties būt pavirši, ja šāds ir jā. Nu, pats uzstādījums. Mm.